115 tūkstoši cilvēku. 115 tūkstoši cilvēku uzskata, ka NATO Latvijā ir okupācijas karaspēks. Latvijā dzimušais un augušais Marats Kasems par savu studiju un darbu vietu savulaik izvēlējās Maskavu. Viņš visai veiksmīgi kāpa pa karjeras kāpnēm Kremļa mediju grupā RSI Sivoģņa. Līdz viņu 23. Gada sākumā Latvija aizturēja valsts drošības dienests, aizdomās par Eiropas Savienības sankciju pārkāpšanu. Pēc vairākiem mēnešiem apcietinājumā prokuratūra sodīja Kasemu ar naudas sodu par palīdzēšanu ārvalstī pret Latviju vērstā darbībā. Tagad, saņēmis sodu, Kasems ir gatavs atklāt stāstīt par darbu Kremļa mediju grupā. To, ar ko mēs nodarbojamies, tas nebija vispār nekas, kas saistīts ar žurnalistiku. Tā bija klasiska tāda propaganda. Man bija redakcija, kuras galvenais mērķis bija Lietuva un destabilizēt situāciju Lietuvā. Starp citu, ar Latviju es nebiju tik cieši saistīts. Kasems bija mediju Sputnik Lietuva redaktors. Papildus viņš vadīja iknedēļas radio raidījumu ar Krievijas ārlietu ministrijas galveno runātāju Mariju Zahārovu. Ar propagandu nodarbojies naudas, nepārliecības dēļ. Neesot pelnījis ļoti daudz, pāris tūkstošus eiro mēnesī, bet bijis arī dienesta dzīvoklis un auto, lai apbraukātu dažādas redakcijas. Es nedomāju, ka sāksies karš. Es godīgi nedomāju, ka līdz tam aizies. Par atgriešanos Latvijā sācis domāt pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā, tomēr nostrādāja Sputnikā līdz gada beigām. Pēc Kasem apcietināšanas viņa izpestīšanas kampaņā iesaistījās redzamākās Krievijas mediju figūras. Tematam pievērsās ārlietu ministrijas pārstāvis Zahārovs. Pie Latvijas vēstniecības Maskavā protestēja RSI Sivoģņa vadītājs Dmitrijs Kiseļovs un no ASV deportētā Krievijas aģente Marija Butina. Prokuratūra izšķīrās Kasemam piemērot naudas sodu – 15 500 eiro. Daļā Latvijas sabiedrības tas radīja neizpratni, jo par šādu atbalstu Krievijai vismaz 5 gadu garumā pienācās arī cietumsots. Kasem gadījums bija viens no maigajiem spriedumiem, kas pamudināja valsts prezidentu Edgaru Rinkēviču uz sarunu aicināt augstākās tiesas priekšsēdētāju Aigaru Strupišu un ģenerālu prokuroru Juri Stukānu. Ja mēs skatāmies uz šos dienas situāciju, uz karu Ukrainā, skaidrs, ka droši vien sodiem bija jābūt bargākiem, lai jebkurš saprastu, ka šāda rīcība Latvijā nav pieņemama. Aizvadītā gada nogalē pēc Rīgas pils iniciatīvas Saima krimināla likumā iestrādāja bargākus sodus par noziegumiem pret valsts. Laikam nebūtu īsti tā korekta un atbilstoši demokrātijas principiem, ja es tagad televīzijas studijās sāktu kritizēt tiesu varu, būdams spēcdienas vadītājs, bet jāsaka, ka mani kā valsts drošības dienesta priekšnieku tiesu lēmumi atsevišķos gadījumos ļoti mulsina. Valsts drošības dienesta priekšnieks Mežvietis šonedēļ intervijā Latvijas televīzijā pauda, ka tiesu vara ir ceļā uz jaunas izpratnes veidošanu un dienests cenšas konsultēt tiesnešus par mūsdienu drošības apdraudējumiem. Ir bijušas virkni personas, kas ir vienkārši tikušas atbrīvotas no apcietinājuma, notiesātas personas par spiegošanu, atbrīvotas. Mums ir vairāk gadījumu, kad cilvēki ir vienkārši aizbēguši no mūsu valsts nekavējoties. Pērn decembrī pieņemtie grozījumi krimināla likumā, piemēram, pantā, ko piemēroja Maratam Kasemam, naudas sodu vairs neparedz. Vai viņš bija maigs? Pirms mani viņš nebija tik maigs, jo tie bija gandrīz visi līdzekļi, kurus es glābuju seb bankā. Jūs nožēlojat to, ko jūs darījāt? Protams, ka nožēloju. Ja es nebūtu nožēlojies, es domāju, ka pēc atbrīvošanas un pēc soda samaksas es varu brīvi aizbraukt atpakaļ. Jo, un viņi arī gaidīja, un viņi arī piedāvāja man to, teica, vistu samaksāja, atgriezies, šeit ir visa tava nauda. Kasema sakrātā nauda Krievijas bankās, vairāk 10 000 eiro, tagad esot nobloķēta. Pēc Kasema stāstītā, galvenās vadlīnijas Kremļa propagandistiem nāk tieši no Krievijas prezidenta administrācijas. Viņiem ir sanāksmes katru ceturtdienu. Tur piedalās Kiseļovs, Zahārova un pārējie propagandas aģentūras un TV kanālas visi direktori, zinu, Gromovs ir tāds cilvēks, kurš administrācija atbild par informatīvu telpu. Krievija un ārzemes arī. Un viņš tur viņiem izskaidro, ko vajag pasniegt, kā vajag pasniegt. Pēc sanāksmes pie prezidenta administrācijas vadītāja pirmā vietnieka Alekseja Gromova, RSI Sivoģņa šefs Kiseļovs braucot uz redakciju, kur norādes tiek nodotas zemāka līmeņa vadītājiem. Piemēram, kad ir kaut kāds īpaši svarīgs, viņš tā uzreiz arī atklāti saka, es par Kiseļovu runāju.
ka vajag pievērst uzmanību, jo tā ir to palūdza, jūs paši zināt, kur, no kurienes es atbraucu. Ārkārtas situācijās Kremļa mediju darbiniekiem instrukcijas izsūta e-pastos. Piemēram, kad Krieva armija Ukraina atkāpās no Hersonas, bija aizliegts lietot vārdu evakuācija, jo to varētu tulkot kā bēgšanu. Tāpat nāca norādes, ka Ukraiņu slepkavošana Bučā jāpasniedz kā inscinējums. Kasems atklāja, ka mediju Sputnik redakcionālo politiku reiz izdevās iespaidot Latvijas-Krievas Savienības līderei Eiroparlamenta deputātei Tatjanai Ždanokai. Kādā banketā 18. Gada nogalē viņa pamanījās satikt Kiseļovu un aizrādīt, ka partijas saskaņa Kremļa resursos tiek parādīta labākā gaismā nekā Latvijas-Krievas Savienība. Pēc tam redakcijā tika īpaši sasaukt sapulce ar Ždanokas piedalīšanos. Tālāk bija tāda ļoti nopietna saruna. Mums teica, ka nevajag domāt un nezinu, fiksāciju tādu sev uzlikt tikai uz saskaņu. Ir arī otra partija, vajag maigāk. Vot, Tatjana Arkadjevna daudz labu izdarīja. Sazvanīta Ždanoka atteicās šo gadījumu komentēt, arī uz jautājumiem e-pastā neatbildēja. Noprotams, ka par savu drošību pašlaik Kasems īpaši nesatraucas. Man bija līgums, es viņu atstrādāju. Pēc tam es izlēmu atgriezties un vairs neko kopīgu ar viņiem, un arī nekādi sakari man tagad nav ar viņiem. Bet, es nezinu, Salaspilī jūs tur nesauc par nodevēju kādu? Tie sauc, jā, nu, bet tie ir vietēji, nu, ja mēs runājam par drošību, par to es neuztraucos. Valsts drošības dienesta publiskotais pārskats par iepriekšējo gadu saka, ka tradicionālo Krievijas un Baltkrievijas elektronisko plašsaziņas līdzekļu ietekmi mazinājuši Latvijā noteikti ierobežojumi, bet pieaugusi tiešās saziņas platformas Telegram grupu un kanālu nozīme. Krievijas informatīvās ietekmes aktivitātes tajā izvērš gan personas, kas pārcēlušās no Latvijas uz Krieviju, gan soctīklos pamanāms ir Krievijas vēstniecības Rīgā pagaidu pilnvarotais lietvedis Oļegs Zikovs. Dārgie tautieši, 12. Jūnijā mēs atzīmējam galvenos valsts svētkus – Krievijas dienu. Īpaši iepriecinoši, ka kopā ar mums svētkus atzīmē arī mūsu tautieši, kas dzīvo Latvijā. Mēs augsti vērtējam jūsu atbalstu. Izsakām pateicību un izrādām cieņu mūsu varoņiem, speciālās militārās operācijas dalībniekiem. Jāņem vērā, ka vairāk Krievijas propagandas resursi neizmanto tradicionālo Kremļa mediju zīmolus. Starp tādiem ir minami, piemēram, kanāli Šprota Strindā un Baltijas antifašisti. Pret pēdējo noris izmeklēšana kā pret noziedzīgu organizāciju.